Re, viss ēters ir te! Īsti nepavirzījušies soli tuvāk nākamajai valdībai. Apvienotā sarakstu pārstāvi vakar aicināja potenciālos koalīcijas partnerus parakstīt vēl vienu sadarbības memorandu un vērtēt vairāku ministra biedrību viceministra amata ieviešanu. Apvienības pārstāvi vakar tikās arī ar valsts prezidentu Egilu Levitu un iepazīstināja ar savu plānu. Levits apliecināja, ka valdības sapšanā iesaistītās puses paudušas gatavības sarunas turpināt. Par visplašāk šorīt saruna ar premjeru Krišjānu Kariņu. Labrīt. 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 Jā, saruna gan mēs iesāksim ar notikumiem vakardienas notikumiem Polijā par šīm iespējamām Krievijā ražotajām raķetēm un to nokrišanu Polijas teritorijā. Kādu jūs raksturot šobrīd mūsu valsts drošības stāvokli un kāda būs mūsu reakcija uz šo? Gan kā valsts, gan, protams, arī jau plašākā NATO alianses reakcija. Pirmais jāuzsver, ka drošības situācija Latvijā nav mainījusies. Es esmu pats saziņā ar Polijas premjeru. Mūsu ministri, mūsu dienesti ir saziņā. Mēs esam izteikuši gatavību atbalstīt Polijā jebkurā gadījumā un kā vien Polija to vēlas. Šodien 10. Mums pašiem būs valdības sēde, lai mēs visus ministri, lai visi valdība būtu pilnībā informēta par situāciju, kas saka, cik tā viņi šorīt visi zināma. Mēs zinām, ka šodien 10. Arī Briselē NATO vēstnieki sanāks kopā, lai gūtu kopīgu informāciju. Sekosim cieši līdzi notikumiem. Ir jābūt drusku piesardzīgiem, pieņemt ātras secinājumus, bet svarīgi arī mums visiem saprast un atcerēties, ka mēs esam daļa NATO militārās alianses. Un visa alianses šobrīd izsaka pilnu atbalstu Polijai. Tātad sekosim līdzi un, ja būs vajadzīga kāda lēmuma, tad arī pieņemsim. Ja izrādītos, ka tās ir Krievijas raķetes, kas nākušas no Krievijas teritorijas? Tad vērtēsim. Mēs zinām vienu lietu, ka vakardien ne tikai laikam divas raķetes nokrita Polijas pierobežā pie Ukrainas, bet laikam pārpa 90 raķetēm tika izšaltas pa visu Ukrainu, turpinot Krieviju izpostot civilo infrastruktūru, kas ir Krievijas kara viens no visnežīlīgākiem aspektiem. Viņi zaudē kara laukā no Hersonas atkāpjas, turpina atkāpties Ukrainas armija, turpina atgūt savu zemes teritoriju un tādu kā tāda perversu atriebību. Šķiet, viņi tagad bombardē visu Ukrainu. Redzēsim, vai tas ir, vai tas nav saistīts ar šo. Bet jebkurā gadījumā Krievijas kara darbība Ukrainā ir visstingrākā veidā nosodāma. Un var būt arī atgādinājums, ka mums ir jāturpina cieši atbalstīt un palīdzēt Ukrainai visādos veidos. Jā, sekosim līdz un, protams, turpināsim ziņot par šo. Tagad pārējot pie valdības veidošanas procesa, sākumā tā varbūt nedaudz ironizējot, bet cik metru vai kilometru tad ir atlicis līdz finālam, kad ieraudzīsim jaunu ministru kabinetu un kad varētu ķerties pie akutākiem darbiem? Ziniet, es esmu izlēmis pats vairāk mazāk klausīties visādās muļķībās, kas šobrīd izskan. Es esmu piedāvājis, un visi pieņēmuši tagad mums sadarbības memorandi, es esmu piedāvājis, un visi pieņēmuši atbildības sadalu. Tagad uzsācies jau ir darbs pie valdības deklarācijas rakstīšanas. Es darīšu visu, lai šis darbs ritētu raitāk uz priekšu, lai mēs varētu uzrakstīt deklarāciju, vienoties par mūsu kopīgiem darbiem un tad, protams, balsojumu Saeimā. Cik ilgi vēl paies, man ir grūti spriest. Jo viens no partneriem līdz šim apvienotais saraksts ir visādos veidos vilcinājies un to lietu padarījis nedaudz grūtāk. Pārvarēsim šīs grūtības. Pirmdien pēc sarunas ar valsts prezidentu Egilu Levitu jūs teicāt, ka ir panākt vienošanās par šīm atbildības jomām. Pēc tam, protams, skanēja dažādi citādāk rakstura paziņojumi, ka tomēr šīs atbildības jomas nav vēl panākts. Tad šobrīd vai šobrīd piedāvātais ministrijas sadalījums no jūsu puses partijām paliek nemainīgs? Jā, viņš paliek nemainīgs. Viss ir apsipinājuši. Apvienotā sarakstā tur jau tā grūtība, kas man ir. Es runāju ar vadību, vai vismaz ar kaut kādu Pīlēnu kungs nav nekur ne valdēs, nekur tā, bet labi, arī tai skaitā ar viņu. Šie kungi runā vienu, un tad televīzijā parādās kāds Saeimas deputāts cienījams, kas runā ko citu, un liekas, ka viņi varbūt iekšēji nepārāk labi komunicē viens ar otru. Bet man ir apsipinājums, arī es runāju vakardien ar valsts prezidentu, man nav nākuši pretēji ziņu no sarunvedējiem, ka kas būtu mainījies. Mums atbildības ir sadalītas, mēs strādājam tagad pie valdības deklarācijas. Šobrīd
šodien jums ir paredzēta visiem trim potenciāliem koalīcijas partneriem tikšanās ar finanšu ministru, lai tad skatītu arī šo budžetu, kādas, cik naudas ir. Tālāk Arvils Ašradens ir kā kandidāts finanšu ministra amatam no jaunās vienotības, tā arī paliek. Mēs vēl neesam nozīmējuši pat iekšā izrunājuši ministra amata kandidātus, bet Ašradens kungs gan vadīs šo darbu. Kādēļ viņš, pieņemsim, netiek virzīts izglītības un zinātnes ministra amatam? Nu, ja reiz viņš iepriekšējā saimā strādāja šajā atbildīgajā komisijā. Vēlreiz mēs neesam iekšēji izrunājuši, kuri cilvēki būs kuros amatos ministri no mūsu puses. Skaidrs, ka, piemēram, Ašradens kungs ir viens no mūsu, nu, manuprāt, ļoti vērtīgiem komandas spēlētājiem, kurš faktiski būtu spējīgs ieņemt vairākas ministra posteņas, balstoties arī uz viņu tiešo politisko pieredzi. Atgriežoties vēl pie vakardienas apvienotā saraksta tikšanās ar valsts prezidentu Egilu Levitu, apvienotais saraksts pēc tam arī pauda, ka vēlas vēl vienu memorandu, saprašanās memorandu, kur tad arī būtu jau konkrētāk gan finansējums, finansiālais rāmis iezīmēts, mērķi noteikti, acīm redzot, Nacionālās apvienības pārstāvis Jānis Dombrava atzinis, ka būtu jāsadzirdz precīzāks pamatojums šādu memorandu veidošanai. Jaunās vienotības nostāja? Muļķības. Nākamais memorands sauksies valdības deklarācija. Bet šie viceministra amati, kas arī tiek minēti šajā, nu, no apvienotās sarakstu puses, ka vajadzētu būt šajā memorandā, jaunā vienotība atbalstītu arī vairākās citās ministrijās, jo es saprotu, ka šobrīd ir panākt vienošanās, ka šāds viceministrs varētu būt aizsardzības ministrijā. Ko tad ieņēmtu attiecīgi apvienotais saraksts? Jā, tas bija apvienotās saraksts. Tā bija viena prasība, tā lai varētu vienoties par atbildības sadalu. Labi, mēs piekrītam, tādu varētu izveidot. Vai vēl ir jāveido? Es esmu pats samērā skeptisks, jo sākotnējā doma, ka tie būtu politiskie amati, kur izcelt īpaši nu, svarīgas jomas, piemēram, ar zinātni vai digitalizāciju vai bērnlietas, viņš ir lēnām pārtaps faktiski par tādu politisko tirgu. Jaunā vienotība līdz ar to mēs sakam, nu, tad labāk nē. Ja apvienotam sarakstam vēl būs, nu nezinu, viņiem paredzēt 4 ministri, ja viņi vēl pieprasīs pie katru savu ministru vēl vienu viceministri, nu paskatīsim. Bet ja tas... pieprasīs, tas nozīmē, ka jūs arī varētu, tā teikt, lekt nost no valdības veidošanas sarunām? Nē, nē, par to nav runa. Ir vienkārši jāsaprot, ka apvienotam sarakstam iekšējā procesi man, es atzīšos, ir pilnīgi nesaprotami. Viendien runā vienu, otrdien runā citu, viens runā tā, otrs runā tā. Bet es saprotu šobrīd, kad acīm redzot ir kaut kāda vēlme atrast amatus arī nu, atsevišķiem frakcijas vai partijas biedriem. Ja veids, kā izveidot valdību, varētu teikt tā cena, ko mēs kā sabiedrība maksājam, varbūt vēl ar vienu vai otru šādu ministru biedru, es domāju, tas valstī nebūtu tas pats trakākais. Mums ir galvenais tikt pie valdības. Paskatīmies, kur mēs šodien esam. Šodien 10. Sanāk valdība ārkārtas sēdē, jo Polijai nokritušas raķetes, cik var saprast, Krievijas ražojumi. Tā ir ļoti nopietna situācija. Valdība, protams, ir pilnībā rīcības spējīga, bet mums valstī vajadzīga valdība, kurai ir arī šīs saimas apstiprinātais jaunais mandāts. Kamēr te visi, es atvainojos, runā par niekiem. Tikmēr ir lieli procesi valstī, kas mums ir tomēr jākārto. Es runāšu, es smaidīšu, es būšu pacietīgs, bet es arī būšu neatlaidīgs tajā, ka mums ir vienkārši jāvirzas uz priekšu. Vēl tomēr paturpinot šo tematu par viceministriem, ja ministra biedriem, jāatzīst, valsts prezidents arī šo ideju atbalsta. Pats arī iepriekš bija izteicies, ka kaut kas tamlīdzīgs būtu nepieciešams, bet publiskajā telpā līdz šim nav izskanējis tāds detalizētāks skaidrojums, kāda atbildība, kādas pilnvaras būtu šiem ministra biedriem, kam viņi atbildētu, kas atbildētu viņiem, tas vispār šobrīd ir skaidrs. Faktiski viņš ir, un kā es teicu, tā sākotnējā doma, to, par ko valsts prezidents arī bija runājis, man liekas, pat ir atbalstāma doma. Piemēram, mums ir izglītības ministrija, kas atbild par skolām un par zinātni un par augstskolām, kur ir, tā, tie varētu teikt, ir divi dažādi izaicinājumi. Un mēs varētu izveidot vienu papildus politisku posteni pie ministra biedra, kurš atbild tieši, piemēram, par augstāko izglītību par zinātni. Kāpēc tas būtu nozīmīgi, lai būtu viena politiska amatpersona, kas tieši kārto šo vienu jautājumu? Tas cilvēks būtu pakļauts ministram, tas cilvēks nebūtu ministra kabineta loceklis ar balsstiesībām. Bet no citas partijas?
Nē, tas nedarbotos no citas partijas. Nu, ja kurš, kas saprot, kā politika darbojas, saprot, ka tas ir faktiski tas ir veids, kā kavēt darbību. Tam būtu jābūt no tās pašas partijas cilvēks, kas to dara. Bet tā bija sākotnējā doma. Bet tagad apvienotais saraksts pieprasīs savu ministru biedru pie citas partijas. Nu, Nacionālā apvienība ir ar mieru ar šo. Tas ir faktiski no viņa puses tas ir liels kompromiss un pretīm nākšana, lai tik varētu izveidot valdību. Es neiebilstu pret šo, bet vai mums būtu jāiet tālāk šādā virzienā, tas jau lēnām kļūst destruktīvi. Saimnes priekšsēdētājs Edvards Smiltēns saka, ka veselības nozares problēmas varēs risināt tikai tad, ja apvienotiem sarakstam, nu kā esošiem vadošiem spēkam. Šajā jomā, kā ir piedāvāts no jūsu puses, arī jaunā vienotība uzņemsies atbildību par medicīnas nozari kā otrais partneris. Jaunā vienotība šim ir gatava, un ko tas nozīmē īsti? Tas ir parlamentārais sekretārs vai tad šis viceministrs, ko tad ir domājuši apvienotais sarakstam? Pirmkārt, mēs neliksim nesalu parlamentāro sekretāru, nesalu viceministru tur. Tas ir vienkārši muļķības. Valdībā, valdības vadītājs, gribot, negribot, es to piedzīvojuši 4 gadus, atbild par visu šā vai tā. Tātad, protams, ja mēs izveidojam valdību, mans mērķis būtu katram ministram, katram mūsu partnerim vistiešākais sabiedrotais un partneris, jo es pats taču esmu interesēts tajā, lai es varētu palikt kā valdības vadītājs. Man taču vajadzīgi viņa atbalsts, tātad es sniedzu no sevis savu atbalstu. Tas ir kā darbojās koalīcijas valdības, un es aicinātu mūsu partneriem drusku nomierināties un saprast, ja mēs ejam iekšā kopā, tad arī no savas puses es esmu gatavs uzticēties viņiem, bet viņiem arī taču jāuzticās man. Līdz šodien ir jau trešdiena, līdz nedēļas beigām ir prasīts nu, vismaz tādu pirmo uzmetumu valdības deklarācijai. Kā jūs redzat, kad valdības deklarācija jau reāli varētu tikt arī uzrakstīta? Nu, mēs prasām līdz svētdienas vakar, lai atsūtu visas darba grupas savu sākotnējo redakciju. Nākamā nedēļa mēs tad strādāsim pie konsolidētās redakcijas. Pēdējo reizi mēs laikam divās nedēļās šo procesu no sākuma līdz beigām, tad, ka beigās sāk rakstīt deklarāciju, tas bija izdarīts. Tas arī citreiz paiet 2-3 nedēļas. Es domāju, ka šoreiz, ja beigsies šī stīvēšanās, tad mēs varēsim arī 2-3 nedēļās visu dabūt kārtībā. Tas ir pienosacījumi, ja beigsies. Ja beigsies. Nu, ko sakosim tam līdz, bet vēl mazliet par aktuālajiem citiem jautājumiem, kas ir dienas kārtībā. Tas, protams, ir finanses energo resursu cenas augstsprieguma tīkls. Ir paziņojis, ka martā plāno celt pārvades tarifus, krietni ievērojami celt, ja mājsaimniecības iespējams to izjutīs mazāk, tad pilnīgi noteikti uzņēmumi iestādes ar lielu elektrības patēriņu to izjutīs krietni. Un jāteic, augstsprieguma tīkls ir absolūts monopolis. Nav jau nekādu tur alternatīvu pieslēgties kam citam, meklēt izdevīgākas cenas. Vai tas šobrīd ir jūsu darba kārtībā? Protams, bet jo viņš ir monopolis, tad mums ir valsts regulators, kas vai nu apsiprinās, vai noraidīs, vai piekuraģēs pieprasījumu. Tātad tagad ir izskanējis tas, ka augstsprieguma tīkls domā ļoti pacelt tarifus. Vakardien valdībā mēs pieņēmām lēmumu, kas saistās ar Eiropas atvesļošanas fondiem, kuri lielas naudas paredzēts tieši sadals tīklu attīstībai, lai neieiet patērētāji tarifus izmantot Eiropas naudas. Tātad šeit ir jāskatās ļoti rūpīgi, kas tiek prasīts, cik tas ir pamatots, un es ļoti ceru, ka mūsu regulators, kurš ir neatkarīgs no mums politiķiem, ļoti uzmanīgi izvērties visu un pieņems lēmumu, kas ir tomēr arī labvēlīgs patērētājiem, jo tarifu pieprasījuma, pat ja viņš ir ļoti pamatots, nav nekur rakstīts, ka tas ir viss uzreiz, viņi var arī amortizēt ilgākā laika posmā, jo mēs kā patērētāji neviens no sadales tīkliem prom neaiziesim. Tātad šeit ir arī regulātori ļoti nopietns darbs jau priekšā. Cik daudzi lēmumi no regulātora puses līdz šim ir bijuši labvēlīgi patērētājiem? Regulātors teika, ka katrs lēmums viņi droši vien tā saskata. Es neesmu tik pārliecināts, jo kuru, kas mums būtu valstī jāpārvar, ir tas, ka kāds pieprasa un tūlīt mainās tarifs. Un es esmu konsultējies un es ar kolēģiem citās valstīs. Citās valstīs tarifi mainās retāk, jo regulātori neļauj katru mēnesi nu, tur raustīt. Tad mūsu regulātors ir ļoti pretīm nākošu uzņēmumiem? Es teiktu, ka mums regulātoram ir jāsaņemās savā iekšējā spēkā un ar lielāku pārliecību jādara savus tiešais darbs. Regulātors ir neatkarīga iestāde, bet nu, vai kādas sarunas, teiksim, jūs esat varbūt uzsācis, risinājis vai plānojat to darīt? Viss ir process. Man arī jābūt uzmanīgam, varētu teikt, lai neiejauktos kā valdības vadītājs neatkarīgas iestādes darbā.
bet es domāju, ka tie cilvēki, kas tur strādā, viņiem ir vērts atcerēties, ka viņiem nav pienākums lekt tad, kad kāds pras, viņiem ir pienākums izvērtēt un izvērt visas opcijas. Jā, un vēl par ekonomiku, par mūsu valsts ekonomiku, Eiropas komisijas ekonomikas pieauguma prognozes 2023. gadam liecina, ka Latvija ir to trīs valsts vidū, kam IKP pieauguma prognoze ir ar mīnusa zīme. Nu, zināmā mērā mēs šorīt ar to dzirdējām šos pārmetumus iepriekšējai valdībai no Saeimas opozīcijas, tālaika opozīcijas un iespējamās arī šīs sasaukuma opozīcijas. Vai jums ir skaidrs, kādēļ šī prognoze mūsu ekonomiskai izaugsmai ir tieši šāda? Nu, pirmkārt, jāatceras, ka tā recesija ir 0,3. Tas ir pamatā, tas ir varētu teikt, nebūs izaugsme pēc prognozēm. Bet ir skaidrs viens, mūsu ekonomika bijis pārāk atkarīga saistīta ar Krieviju, arī energoresursu ziņā, un mums ir pārāk zem pievienot vērtību mūsu, teiksim, saražotās precēs. Mums ir nepieciešama diezgan pamatīga ekonomikas transformācija, kas man ir tas, kas man ir prātā nākamās valdības pamatu uzdevumam. Paralēli, kamēr notiek visi darbgrupu līmenī, es turpinu darbu, varētu teikt, pie to nu, virsmērķa definēšanu. Un tas virsmērķis man ir pilnīgi skaidrs, tas ir ekonomikas transformācija. Te jautājums, kas mums jādara drošības ziņā, izglītības ziņā, enerģētikas ziņā, tautsaimniecībā, nu, varētu teikt, dzīves kvalitātes uzlabošanā, lai šī transformācija notiktu. Bet tas ir tas, uz ko mums visiem ir jākoncentrējas. Labā ziņa ir, ka mēs esam tik tālu no Krievijas atkabinājušies, ka šajā kara apstākļos mums ir prognozēta pamatā nu, bezizaugsmes gads. Pirms gadiem 15-20 mums bija ļoti smaga recesija, bet mēs vēl neesam pietiekami atkabinājušies un mēs vēl neesam pietiekami attīstījuši to, kur mūsu lielā priekšrocība, tas ir augstas pievienotās vērtības preču un pakalpojumu ražošanā un eksportā. Mums ir uzņēmumi un aizvien vairāk uzņēmumu, kas ir ļoti konkurētspēji, kuri aug, kur turpina ieguldīt. Mums tas jāpatais par normu, nevis par izņēmumu. Neskatoties uz visām tām ikdienišķajām kolīzijām, šī ir svētku nedēļa, un jau parīt mēs arī svinēsim valsts svētkus. Jūs novēlējums svētkos? Man novēlējums ir katram atcerēties, un, ka mūsu valsts brīvība un demokrātija nav kritusi no debesīm. Tas ir mūsu priekšteši mūsu senču izkarota, un tas ir mūsu paša katrs individuālais darbs darīt visu, lai viņi ikdienā aizsargātu. Tātad uzdosim šogad sev jautājumu, ko es varu darīt, lai stiprināt Latvijas brīvību un